Bet tagad Dailes teātrī brīvs kaut kādas pārmaiņas. Kā vadība atkal? Ir nomainījusies. Nē, nē, nē. Fū. Es ceru. Es vadība ir nomainījusies, kaut kādām pārmaiņām vajadzētu briest. Kad tev ir kaut kādas vēsmas, kaut kā tas virzās? Nav var ko īpaši padalīties. Mm. Jaunā vadība ir ienākusi ar svaigu elpu. Jā. Pakausī? Vai? Jā. Un visu uz labu, ik pa brīdim, jebkurā organismā asins rit jānomaina. Tā kā. Jā. Bet par konkrētiem ir dažas jau atvadu ballītes notikušas. Ai. Mhm, bet nu ar to bija jārēķinās un jebkura asinsrites atjaunošana tikai uz labu. Mhm. Es zinu, ka tu strādāji pie jaunas izrādes. Nu jā, nu interesanti. Bišķiņ. Bišķiņ. Man es arī strādāju vienkārši pie jaunas izrādes. Un es esmu tajā stadijā. Jaunava. Jā, un es esmu tajā stadijā, kur es neko nesaprotu vienkārši. Vai tā ir normāla stadija? Absolūti. Ā, paldies. Fū. Man reizēm pat pēc pirmizrādes es neko vairs vēl nesaprotu. Mm. Bet vai grūts materiāls kaut kāds? Nē, vienkārši es neesmu attapīgs. Es nezinu. Nē, tas ir... Bet kas tu var kaut kā... Kā? Nekā. Ko? Vienkārši tas ir normāls stāvoklis, neko nesaproti un necepies. Vienkārši Protams. Paliec, gaidi. Cepies? Ā, cepies, gaidi. Cepies, bet tas normāli. Kurš ir tavs mīļākais posms izrādes iestudēšanas, izrādes vispār dzīves laikā? Vai tas iestudēšanas kāds no posmiem, vai pēc tam, kad viņi gatavi? Vai... Pirmo reizi, kad izlasa, jo tad man ir pilnīgi, nu, tā kā tu esi pilnīgi nezināmajā. Jā. Kad režisors iepazīstina ar koncepciju, un tad, ja viss saslēdzās, tad ģenerāli mēģinājumos, kad visi kostīmi, un kad tūliņ būs, nu, kad tūliņ būs, kad tūliņ viss dzims. Un kad tad vajag to publiku, lai tu saproti, kā tā enerģijas apmaiņa strādā. Un pa vidu tās mocības, tas ir vienmēr, nu, protams. Mums tagad ir tieši tas periods, tāpēc... Ko, nu, pienu jādod ir aktieriem nu, biežāk, man liekas, arī, tas ir ārprāts. Ļoti arī. Kaitīgi ilgstošā stāvoklī atrasties, ilgstošu laiku atrasties stāvoklī, kad tu neko nesaproti īsti, kas tas ir. Mēs visu kaut ko daram, visu kaut kur pārvietojamies, kaut ko runājam, un tas neskuriem neved. Un beigās ir forši. Liekas, kas pa sūdu, ko mēs tam noņēmāmies ne? Visu laiku? Nevarējām uzreiz izlasīt, iemācīties burtiņus. Bet vai forši? Tā Jāni nav ar visu dzīvi? Ka beigās jau forši. Bet ko es ar to sūdu ņēmos? Tā? Jā. Nē, nu ļoti vienkārši izrāda. Jā, mācās izbaudīt tas izrāda pa vidam, vai ne? Nu jā, nu. Savādāk. No 27. Marta Dailes teātrī Lielajā zālē Santa Krusa un jā. Izrāde nav par Ziemassvētku vecīti stipros nokrišņos. Nu, nav gan. Bet par, un tur kaut par, kas tāds par, īpašs, uz ko mums... Jā, man nav galvenā loma. Man liekas, tas jau ir notikums. Kas notika? Vadība nomainās. Nē, nu, es esmu pa vecu. Nē, nu, tur būs Andris Bulis. What? Nē, vienkārši, tas Kaspars ir konteksti. Dumburs? Kas konteksti jautājums? Ja tur būtu Andris Bulis, mēs būtu priecīgi, bet ja tas ir tavā vietā? Nu, nav manā vietā. Nu, es esmu pa vecu, es saku, es būšu tur, es piedalīšos. Dārta Daneviča. Koks. Es būšu piesiets pie kuģa, starp citu. Un Māriņa. Un mani viens... Melnais cilvēks iepliķējis nedaudz. Vairāk es neko nevaru atklāt. Ir intriģējoši. Nu, vispār jā. Nē, vispār izrāda. Tik augstā vietā, kad es piesiedzu pie kuģa mastā. Nē, mastā. Nē, es būšu tā kā tā, nu, kā to sauc? Tā kā tā Nāra, kas priekšā. Nāra viņu sauc? Nu, tā sieviete, jā. Jā, tā. Jā. O, nu, super. Un vēl pliķē. Wow. Jā. Tādā ziņā super. Tā kā izrāda būs par cilvēku izvēlēm. Galvenais jautājums par to, vai mēs paši izdarām savas izvēles, vai to jo ņemot vērā, ka cilvēku organisms sastāv no 1.27. pakāpē atomiem. Es ceru, ka nav neviens matemāķis vai fiziķis zālē, es varu droši muldēt. Ja? Jā. Kad tad iedomājies, ka tas viens atoma, tā kustība ietekmē kaut kādu citu tavu atomu. Ja? Viens ar 27 nulēm, ja? Jā. Vai 26, nav svarīgi. Jā, pastudē pirms iet uz izrādu anatomiju. Un, anatomija, nē, augstākā matemātika. Aha. Un tad, ja tas viens atoms izkustās, tad iedomājies kaut kur tas, kurš tur atoms izkustās, un tad principā fizika var nonākt pie slēdziena, ka mēs neietekmējam savas izvēles. Bet, lai izgudrotu tādu mašīnu, respektīvi cilvēks var izgudrot tikai tādu mašīnu, kas ir vienkāršāka par viņu.
Un lai mēs spētu prognozēt pasaulē jebkuru darbību vai lietu, kas notiks, tam kompim, kas būtu jāuzbūt, viņš būtu lielāks par zemeslodi. Tāda tā ideja ir. Mēs varam tikai vienkāršāku par sevi radīt. Šis man intriģēja vairāk nekā, kad dators, ir iepaļķējis melnais. Dators. viņš to dara diezgan bikli, jāsaka. Ah, okay. es viņu mēģinu iedrošināt. Jā. Respektīvi, ka dators var izgudrot tikai par sevi vienkāršāku datoru. Par to tā ideja. Mēs daudz runājām ar to izcilo matemātiķi Andri Ambaini un Ilmāru Šlāpiņu. Tas ir arī no filozofijas viedokļa. Nāciet, skatieties.